Šīs nedēļas nogalē pasaulē karnevāls ārkārsts Rietežu un Eiro Venecijā un arī Rīgā Latvijā. Karnevāls ir sociāli ļoti svarīgs pasākums, jo tas atbrīvo no reliģiskiem aizspriedumiem un ļauj cilvēkiem atbrīvoties un darīt tādas lietas, ko viņi ikdienā nedara. Karnevālam ir 800 gadu vēsture. Un, lai nu kā, bet Rīgā jau kuro gadu populārākais karnevāls ir Latvijas Mākslas akadēmijā. Krāsainas kleitas, puķis un bandas. Tā varētu īsumā raksturot šī gada pirmo iespaidu par Mākslas akadēmijas karnevāla publiku. Lelas, kas atdzīvojušās pēc ilgstoša tapšanas procesa, piepildīja trīs stāvos esošos ražošanas cehus, katra ar savu stāstu un izturēšanos. Karnevāls Mākslas akadēmijā noris jau 74. reizi. Tas kļūst leģendārs un ir uzskatāms par nozīmīgāko un apmeklētāko Latvijā. Māksliniecisku noskaņoto studentu trakās idejas joprojām gūs atsaucību un atbalst akadēmijas pasniedzēju vidū. No puslegāli, bet jaunieši aprindās populāri ierobežot skaita apmeklētāju pasākumu padomju gados, līdz mūsdien labi organizētas pašmāju iecienītāko izklaides industrijas pārstāvu piesātinātas un dažādiem notikumiem bagātas februāra nakts šodien. Tāds ir Mākslas akadēmijas karnevāla ceļš. Pirms gadiem 30 par šo ballīti Rīgā klīda leģendas un te iekļūt bija veiksme. Karnevālā ir lielākā, košāko un radošāko tērpu ideju koncentrācija, kas jebkad redzētu kādas tēmas sakarā. Šogad te valdīja lelles – skaistas, sacakotas, uzpucētas un safrizētas, nomīļotas, abružātas, atmiņām bagātas. Kādas savas pirmās rotaļlietas atcerās karnevāla apmeklētāji? Man bija mīgs zaķīts, es atceros, un es ļoti pārdzīvoju, jo man sunciņas sagrauz, un tā bija man vienkārši bērnības lielākā trauma pirmā. Viņš bija melns, viņam bija rozā mēlīte, viņam bija balss un melns acis. Man bija tāds brūns lācis liels, man viņš joprojām ir, un es... Šādi tādā viņa guļa, nu tā kā es tajā mājā, kur viņš ir, kur es arī paņēmu. Es viņam vēl bija tā, ka viņš ģimenei bija tas tā lēle, un tad bija tā, ka nu kāda ģimenei svētki, mammai svētki. Es, mums nekas nebija septembrī, es izdomāju, ka viņš saugs Bruno, nu lai septembrī arī svētki, tāpēc zinām vienmēr viņu vārdiet, Bruno. Man bija kolosāli dzels pleķu mašīnī, tā ceļamkrāns, tas man baigi patika. Tā man mīļākā mantiņa bija, bet lēlītes man nebija. Es puika. Nu, es, kad biju maziņš, es biju puika. Man brālis arī puika, un mūsu vecāki nepirka lēles. Karnevāla ideja pārtapt, lai kaut uz nakti pabūtu citā lomā, Mākslas akadēmijas gadījumā strādā visspēcīgāk. Svarīgi, ka tradīcija uzburt, ko mākslinieciski traku un pārsteidzošu, gadiem ir saglabājusi savu nozīmīgumu, apstiprinot, ka arī Rīga, Latvijā, joprojām katru gadu pievienojas Pasaules karnevāla pilsētu sarakstam.